Tāpat kā šodien, arī pirms 35 gadiem šajā dienā pēc 50 gadu nebrīves tika pacelts sarkanbaltsarkanais karogs. Tādējādi krāslaviešiem apliecinot vēlmi būt par saimniekiem savā zemē. Rotslavā paceļt karogu, tas nav, teiksim, kā paceļt karogu Andrupenē vai Dagdā. Par ko? Par to, ka Rotslava stipri atšķiros no poriem pirmkārt izdzīvotāju ziņā. Tie praktiski krīviska pilsēta. Latvijas karogu ar mītiņu, ar visam runom, te, kā saka, nav jūka līta. Pirmā laikā varbūt tas simbolizēja, ka brīvība ir pavisam tivai. Tas varbūt simbolizēja, ka jau tik sagaidīts brīvības saulakts. Un te bija vīnotība, tas bija spēks, ka mēs vīnota tauta, mēs savu neatkarību, mēs atgivam, mēs par to cīnījāmies. Vēl nedaudz agrāk, 19. martā, karogs tika pacelts arī Dagdā, taču tam sekoja nepatīkami notikumi, tumsas aizsegā tas tika norauts un saplēsts. Šajā dienā Dagdā sabrauca ļoti daudz cilvēku, gan no Krāslavas, gan no Dagdas, gan no apkārtnes, jo tas bija atmodas laika vēsmas, ļoti virmoja gaisā un pārmaiņas, lai kā tur pretī darbotos partijas komiteja un interfronte, bet šīs pārmaiņas jau nebija apturamas. Diemžēl nakts aizsegā, karoks tika norauts, un viņu atrada rīta pusē mēbuļu fabrikas strādnieki. Tas bija saplēs un iemests Narūtas upē, un tad tika dota ziņa uz Krāslavas LTF nodaļu, un naktī ar mašīnu tika atvests jauns karogs no Krāslavas. Šis notikums nemainīja iedzīvotāju pozīciju, un pēcāk sarkanbaltsarkanais karogs tika pacelts arī Izvaltā, Skaistā, Andrupenē un citās Krāslavas rajona apdzīvotās vietās. Taisni jaunokai paudzē, taisni školānim, ir jovuica jostosta par to laiku, kad brēvēba, natkrēba, natika ilikta mūsim plaukstos, ka tie ir vierteba, kas tika izcīnieta, I es domāju, ka tas ir katra cilvēka pienākums sorgot savus valsts, savus valsts neatkarību, brīvību. Un tieši arī šis pasaukums arī apliecināja, ka galvenais ir cilvēks, galveno lūma ir cilvēkam, kuri nanūsabeida, kuri uzadreikstā. Atļautīs tādu gojīni. Celt Latvijas karogu, kuru vispār nevarēja nekur rodēt. Un ja kur sarkanbaltu karogu ieraudzīja krīva laikā, Jēzus Marija, tas skaities anti, prettautiski un sarkanbaltsaltīs karogs, tas bija vēlākā slepenība. Padomjum laikos okupācijas varas iestādes aizliedza sarkanbaltsarkanā karoga izmantošanu. Tiem, kuri to darīja, tika pakļauti represijām. Latvijas nacionālajam sarkanbaltsarkanajam karogam ir sena vēsture. Tomēr, neskatoties uz draudošajām nepatikšanām, daudzi slēpa gan karogus, gan priekšmetus un literatūru ar nacionālo simboliku.